Šī ir diena, kad tavā pastkastītē es ielieku ielūgumu uz lielākajām dzimšanas dienas svinībām, kādās būsi bijis Latvijas valsts 100 gadi. Iedomājies svētkus, kurā uzstājas pasaulē lielākā grupa, un tie nebeidzas dažu stundu laikā, bet ilgst vairākus gadus. Kopā skatīsimies Latvijas 100 gadas filmas un sarūpēsim katrs savu tautas tērpu. Izveidosim bagātīgu nacionālo enciklopēdiju un Latvijas skolas somu, lai skolēni klātienē iepazītu mūsu vērtības un pieredzētu Latviju. Pats galvenais, katrs no mums var veidot 100 gadas svētkus pēc savas patikas, kopējiem svētku kalendāram pievienojot sevis organizētu notikumu. Kam par godu šis viss? Tev, protams. Un man, mums visiem, Latvijai. Tādēļ pieņemsim ielūgumu svinēt Latvijas 100 gadi. Gan laukos, gan pilsētās, gan centrā, gan pie robežām, gan ar mājiniekiem, gan tiem, kas citur pasaulē. Ak jā, par dāvanām. Pavisam vienkārši. Dāvini Latvijai to, ko gribētu saņemt pats. Augstu paceltu karogu un lepni izriestas krūtis. Piņ vainagu ar 100 margrietiņām, cep kūku ar 100 svecītēm. Smaidi, klai baltus galdautus un uzdāvini stundu sava laika labiem darbiem. Sevis paša labā. Galu galā, tas viss par godu tiem, kas šo 100 gadu laikā pielikuši savu roku, gribot, radot un stiprinot Latviju, un tiem, kas to darīs arī nākotnē. Īpaši tev. Vai nāksi? Apstiprini savu dalību, iepazīsties ar Latvijas valsts 100 gadas norisēm un pievieno savu notikumu. www.lv100.lv. Tava Latvija.